Neatkarīgajā Latvijā stabila un uzticama valūta vienmēr tikusi uzskatīta par vērtību. Pēc Latvijas dibināšanas lata stabilitāti nodrošināja tā segums ar zeltu un ārvalstu valūtu rezervēm. 1929. Gadā sākoties pasaules ekonomiskajai krīzei, Latvija noturēja 1922. Gadā noteikto lata attiecību pret zeltu daudz ilgāk nekā citas valstis. Tikai 1936. Gadā nelabvēlīgu pasaules ekonomikas apstākļu rezultātā Latvija piedzīvoja ievērojumu lata vērtības kritumu. Arī mūsdienās mazajai Latvijai jārēķinās ar ārējās vides ietekmi uz tās ekonomiku, kā to esam piedzīvojuši piemēram 90. Gadu Krievijas krīzes laikā un nesenās pasaules ekonomiskās krīzes laikā. Tomēr arī nelabvēlīgākajos apstākļos Latvijai ir izdevies nodrošināt stabilu valūtu un iedzīvotāju uzticību tai.